Re, viss ēters ir te! Labrīt! No 30. janvāra nedēļas garumā līdz pat 5. februārim Latvijā norisināsies sezonas lielākais ziemas orientēšanās pasākums pasaulē. Un vairāk par šo te gaidāmo pasākumu, kas notiks jau nākamnedēļ, varēs pastāstīt Dagnis Dubrovskis, Latvijas orientēšanās federācijas prezidents. Labrīt! Vispirms jau tad jājautā, cik nopietni tas ir, ka Latvija spēj un var rīkot un organizēt šāda plaša mēroga pasākuma? Nu jā, pasaulē, Ziemeļa Eiropā ir īpaši orientēšanās sports ir ļoti populārs un, teiksim, Skandināvijas valstīs arī televīzija ir ļoti liela auditorija, tāpēc tā mums ir liela atbildība un ņemot vērā to, ka šogad uz pasaules čempionātu ir pieteikušās 15 valstis, ne tikai no Eiropas, kas ir tradicionāli tāds lielāks orientēšanās centrs, bet mums ir arī viesi no Amerikas Savienotajām valstīm, Japānas, Kazahstānas. Tā ka mēs ļoti ceram, ka būsim spējīgi noorganizēt sacensības visaugstākajā līmenī. Jā, viena lieta, protams, ir šī te organizatoriskā puse, bet laikapstākļi ir tā lieta, ko ietekmēt nevar. Un šo ziemu laikapstākļi bijuši ļoti mainīgi. Kāda situācija šobrīd ir Madonā un kā norit sagatavošana nākamajai nedēļai gaidāmajiem sporta ziemas pasākumiem? Jā, no atšķirībā no tradicionālās distanču slēpošanas vai biatlona mums ir vajadzīgs ļoti blīvs mežā trašu tīkls. Un mēs bijām gatavojušies uz 100 km kopējo trašu tīklu. Nu, iespējams, ka būs mazliet mazāk, bet nu, Madonā sniega apstākļi mežā vēl ir pietiekami, un mēs ļoti ceram vēl uz sniegu nedēļas nogalē, tā ka cerams, ka mums šajā ziņā izdosies. Katrā gadījumā arī šim te pasākumam varēs sekot līdzi jūsu oficiālajā mājaslapā? Jā, mūsu oficiālajā mājaslapā un Starptautiskās orientēšanās federācijas mājaslapā un sacensības tiks translētas arī vairākās pasaules valstīs. Savu dalību ir apstiprinājuši tāds vairāku valstu pārstāvji, ne tikai no Eiropas, kā jūs minējāt, tad var teikt aptvert visa pasauli, bet kā vērtējat Latvijas sportistu izredzes iespējas? Jā, nu, mūsu izlase ļoti nopietni gatavojusies, pavadījusi treniņu nometnes ārzemēs, un mēs ļoti ceram uz jauniešiem junioriem, ceram arī varbūt uz kādiem panākumiem pieaugušajiem, bet konkurence tiešām ir ļoti nopietna. Jā, tā kā sākām runāt arī par sportistiem, tad jāpiemin, ka šorīt mums uz sarunu pievienojas Gustavs Staņa, kurš 2022. Gadā pasaules junioru čempionātā izcīnīja trešo vietu, bet Eiropas jauniešu čempionāta stafetē 2021. Gadā sudraba godalga. Labrīt, Gustav, un nu kā vērtē savu gatavību gaidāmajām sacensībām nākamnedēļ? Labrīt, jā, nu, gatavība ir salīdzinoši laba. Protams, radās neliela sarežģījuma decembrī, bet forma janvārī gājas tikai uz augšu un jūtos gatavs. Jā, mēs šobrīd arī varam redzēt, kā notiek šī te arī ziemas sporta veida vizuālā, nu tāds vizuālais. Es visu laiku domāju, kā ir ar to kartes lasīšanu, cik sarežģīti, bet tam arī ir atrast risinājums. Jā, nu, aprīkojums ir diezgan līdzīgs tam, kā tas ir parastā slēpošanā, slēpes, nūjas. Zābaki, bet nu nāk klāt šī planšete, un šeit iekšā ir redzama karte. Tā ir konkrēti no Daugavpils, tur vienzām sacensībām. Jā, nu, distancē šādi tā karte stāv, un izvēlties labākos variantus, paveic distanci, un tā apmēram izstās šī ziemas orientēšanās tā. Jā, nu ziemas orientēšanās apvienotā, tad gan orientēšanos, gan arī distanču slēpošanu, bet kā norit šis te sagatavošanās varbūt process visa gada garumā, jo vasarā jau sniega nav? Vasarā sniegs nav, jā. Protams, daudz nodarbojas ar roller slēpošanu, kas tā, lai tā fiziskā forma slēpošanai būtu. Un vasarā arī nodarbojas ar vasaras orientēšanos, kas gan ir bišķi savādāk, bet nu, tāpat savu orientēšanās tāda. Orientēšanos attīsta un jā, palīdz sagatavoties ziemai.
Kura varbūt no distancēm tev pašam šķiet visizaicinošākā, kas būs nākamnedēļ? Visas distances noteikti būs izaicinošas, jo Madonas apvidus ir ļoti sarežģīts. Un, jā, domāju, ka varētu būt garā, varētu būt visgrūtākā tieši fiziskajā ziņā. Un tehniski domāju, ka viss būs vienlīdz grūts. Paldies par šī rīta sarunu. Turēsim mīkšus, lai izdodas labs starts un, protams, arī vēl veiks